Šovakar raidījumā Jēkabpilī izglītojamajiem piešķirs pabalstu pārtikas preču iegādai. Aicina izvērtēt nepieciešamību doties ekskursijās uz dabas objektiem. Jēkabpils pilsētas domes lēmums paredz, ka pabalstu pārtikas preču iegādai kupona veidā saņems pirmsskolas izglītības iestāžu audzēkņi, kuri ārkārtējās situācijas periodā neapmeklē bērnu dārzu, visi pilsētas vispārējo izglītības iestāžu 1. līdz 9. klašu audzēkņi, kā arī 10. līdz 12. klašu skolēni, kuri nāk no daudzbērnu ģimenēm vai trūcīgo un maznodrošināto ģimenēm. Vienam skolēnam pabalsta apmērs ir 30 eiro mēnesī, vienam bērnu dārza audzēknim 15 eiro mēnesī, un kuponi tiks piešķirti par 2 mēnešiem – aprīli un maiju. Plānots, ka ar šiem kuponiem varēs doties uz veikalu, kurā varēs iegādāties pārtikas produktus. Citu preču, tostarp arī akcizēto preču iegādai kuponi nebūs derīgi. Vietvarā skaidro, kādēļ par atbalsta veidu izvēlēt šāds variants – nevis ēdiena porciju piegāda bērniem uz mājām. Es uzskatu, ka šādu apjomu ar siltu ēdienu piegādāt apmēram 2000 skolēniem un vairāk kā 1000 bērnu dārza bērniem nevar. Manuprāt, arī šāda iespēja inficēties ar šo vīrusu ir daudz reizes lielāka, jo katru dienu ir jābrauc uz apmēram 2500 mājām, māju durvīm, un brauktu kāds cilvēks, noteikti neviens, tie tādu apjomu nevar piegādāt divi cilvēki, līdz ar to šis risks, manuprāt, stipri palielinātos. Arī aptaujātajiem bērnu vecākiem vietvaras izvēlētais veids šķiet labāks, jo viņi saredz šajā sistēmā lielāku elastību nekā ēdiena piegādē uz mājām. Vecākiem tādā veidā tiek nodrošinātas izvēles iespējas, kurā brīdī doties uz veikalu un kādus produktus nest mājās. Tāpat tiek uzsvērts, ka inficēšanās risks pastāvētu arī tad, ja bērniem ēdiens tiktu piegādāts. Inficēties var visu cauri. Tāpat mums ir jāiet uz to veikalu, jāpērk tā pārtika ikdienā. Nu jāiet, viņas vajag. Jo pats tev piesaļas, pats tevi sirdā nekas jau nenotiek. Blokas mazgājot un ja tie vienas klāt neiet, tad jau nekas nav. Mūsu skolniekiņam ir alerģija, ja, pārtikas alerģija uz dažādiem produktiem. Un tāpēc par kuponu sistēmu tad esam paši cilvēks var pat izlemt, kad doties uz to veikalu. Un visu to sagādāt, un sagādāt to, kas tiešām viņa bērnam ir vajadzīgs. Kurā veikalā būs derīgi pašvaldības piešķirtie kuponi, tas tiks noskaidrots iepirkumā. Paredzēts, ka kuponus pārtikas preču iegādēji vecāki varēs saņemt uzreiz pēc lieldienām savā izglītības iestādē un dažādos laikos, lai novērstu bērnu vecāku drūzmēšanos. Gārsenes dabas takas ir viens no iedzīvotāju iecienītākajiem dabas objektiem Lietuvas pierobežā. Lai gan COVID-19 izplatības dēļ šobrīd izskan aicinājums nepulcēties dabas objektos, vietējie teica, ka labos laika apstākļos arī ārkārtējās situācijas laikā cilvēki mēdz pulcēties šajā atpūtas vietā. Es tiešām redzēju, ka novēroju un ievēroju, ka mašīnas ir daudz cilvēki, labprāt pastaigājas mūsu dabas takās. Es esmu manījusi arī no vietējiem cilvēkiem, nu, ka tā kā sāk uztraukties. Tieši par to cilvēku plūsmu? Nu jā, kad no pilsētas, jā. Tā kā Gārsenes pils un citi turisma objekti telpās šobrīd apmeklētājiem ir slēgti, iedzīvotāji meklē iespējas atpūsties pie dabas, pa ceļam apmeklējot arī mazos lauku veikaliņus, lai iegādātos kādus produktus piknikam. Nav mazajā veikaliņā cilvēku drūzmēšanās kādreiz? Nu, varbūt vairāk ir, par cik nebrauc uz pilsētām vairs tik daudz. Neuztrauc tas, ka tomēr cilvēki plūst uz tiem lauku reģioniem un nu, tieši par vīrusu izplatību domāju? Nu, nav jau tā omulīgi. Lai gan veikalā ir nodrošināti gan aizsardzības līdzekļi, gan uzlīmes ar aicinājumu ievērot 2 metru distanci, pārdevēja izjūta bažas par COVID-19 izplatību. Arī citi gārsenieši aicina līdzcilvēkus būt atbildīgiem un iespēju robežās palikt mājās. Padomāt, pārvērtēt un pavērtēt varbūt tomēr. Varbūt tomēr, nu jā, nebraukt. Ja tomēr daba un ciltā saule vilina doties ekskursijā, aicinājums ievērot 2 metru distanci no citiem cilvēkiem, kā arī izvairīties no pieskaršanās margām, rokturiem un citām virsmām.
Valsts policija noliedz izskanējušās runas par iedzīvotājiem it kā piemērotiem sodiem par pārvietošanos automašīnās vairāk nekā divām personām kopā. Policija joprojām saņem iedzīvotāju zvanus un jautājumus par sociālajos tīklos plaši izskanējušo, ka policija it kā piemēro naudas sodus, ja vienā automašīnā pārvietojas vairāk nekā divi cilvēki. Policija uzsver, ka šādi protokoli nav reģistrēti. Policisti atgādina, ka valdības pieņemtie ārkārtējās situācijas ierobežojumi pēc būtības neattiecas uz personu atrašanos privātajās automašīnās. Tomēr, kontrolējot citus ierobežojumus, policija arī preventīvi uzrauga un atsevišķos gadījumos arī pārbauda automašīnas. Personām jāizturas atbildīgi un jāizvērtē nepieciešamība pārvietoties ar mehāniskajiem transportlīdzekļiem, kuros pēc būtības nav iespējams ievērot 2 metru distanci. Lai pasargātu pacientus un mediķus no iespējamās inficēšanās ar COVID-19, iedzīvotāji tiek mudināti pirms vēršanās pēc medicīniskās palīdzības vispirms sazināties ar ģimenes ārstu vai ārstniecības iestādi telefoniski vai elektroniski. Uz ārstniecības iestādi vai pie ģimenes ārsta bez iepriekšējā pieraksta doties nedrīkst. Tostarp arī gadījumos, ja ir ģimenes ārsta nosūtījums pie speciālista. Sazināties ar ārstniecības iestādi var zvanot vai sūtot e-pastu. Ārstniecības iestāde, izvērtējot pacienta stāvokli, pieņems lēmumu vai sniegt pakalpojumu klātienē, nodrošināt attālinātu konsultāciju vai pakalpojuma saņemšanu atlikt uz vēlāku laiku. Ja pacientam tiek noteikta klātienes vizīte, tad precīzi jāierodas noteiktajā laikā, lai izvairītos no saskarsmes ar citiem pacientiem. Slimību profilakses un kontrolas centrs uzsāk sabiedrības informēšanas kampaņu, lai informētu iedzīvotājus par COVID-19 vīrusa profilaksi un piesardzības principiem. Galvenie piesardzības pasākumi ir palikt mājās, ja tas ir iespējams, strādāt attālināti un atturēties no publisku vietu apmeklēšanas vai darīt to tikai ārkārtējas nepieciešamības gadījumā. Mazgāt rokas ar ziepēm un darīt to bieži un rūpīgi vismaz 20 sekundžu ilgumā. 2 metru distanci no citiem, jeb sociālo distancēšanos ievērot vienmēr tajos gadījumos, kad tomēr nākas doties ārpus mājas. Sijā jākā namu pārvalde informē, ka daudz dzīvokļu māju koplietošanas virsmu dezinfekcijai tiek izmantoti izsmidzināmie līdzekļi, bet mitrajai uzkopšanai dezinficējošas mazgāšanas līdzeklis ar aktīvo vielu nātrija hipohlorīds, kā arī hloru saturošas tabletes. Tomēr namu pārvaldē uzsver, ka visdrošākais veids, kā sevi pasargāt no vīrusa, ir personīgās higiēnas ievērošana, jo kāpņu telpu dezinfekcijai, ņemot vērā to, cik daudz cilvēku tajās nāk un iet, ir īslaicīgs efekts. Lielā pavasara tīrīšana ir klāt. Ķīmiskā tīrītava tvaikonis piedāvā 20% atlaides mājas tekstila, paklāju, aizkaru, žalūziju, segu un spilvenu un virsmatreču tīrīšanai. Izvēlieties savu ērtāko pieņemšanas punktu Jēkabpilī, Dārzielā 1A, Madonā, Blaumaņielā 3A vai Līvānos mobilais punkts, vai paliec mājās un izsauc bezmaksas kurjeru pa tālruni 277-966-55 277-966-55. Jēkabpils pilsētas pašvaldība ir apzinājusi pašizolācijas iespējas pilsētā. Viesus ir gatavi uzņemt viesnīca Luīze, Brīvības ielā 190, tālrunis 27705777, apartamenti Old Town Apartments, Vecpilsētas laukumā 2, tālrunis 29256652 un viesnīca Citrus Spā, Kurzemes ielā 8, tālrunis 29544934. Ja arī jūs varat palīdzēt ar naktsmītnes iespējām, kurās ir atsevišķa duša un tualete, vēlams arī virtuve ēdiena pagatavošanai, kas nav kopīga ar citiem cilvēkiem, lūgums rakstīt uz e-pastu pasts@jekapuls.lv.
Ja nepieciešama palīdzība un atbalsts krīzes situācijā, Jēkabpilī deklarētie iedzīvotāji var vērsties Jēkabpils sociālajā dienestā, zvanot uz bezmaksas tālruni 80 020 091 vai tālruņiem 652 07 092 vai 652 07 090. Ņemot vērā jaunākos ierobežojumus COVID-19 izplatības mazināšanai valstī, Līvānu novada doma ir izdevusi rīkojumu par sekojošiem ierobežojumiem Līvānu novada teritorijā. Bēru ceremonijas noturēt tikai ārtelpās, ievērojot 2 metru distanci starp personām. Vairāk informācijas zvanot uz tālruņa numuru 653 07 261. Līvānu novada doma informē, nekustamā īpašuma nodokļa 2 samaksas termiņi tiek pārcelti no šī gada 31. Marta un 15. Maija uz šī gada 17. Augustu visiem nekustamā īpašuma nodokļa maksātājiem, kuru īpašumi atrodas Līvānu novada administratīvajā teritorijā. Vairāk informācijas pa tālruni 653 07 262. Izsludināts Līvānu novada pašvaldības mazo grantu projektu konkurss iedzīvotājiem. Projektu iesniegšana līdz 6. Maijam. Plašāka informācija un pieteikuma veidlapas līvani.lv.